Liela auguma vīrietis, ārkārtīgi inteliģents, visu Latvijas politiķu ir draugs, ir biedrs, vienlaicīgi, dāmas un kungi, Jānis Donbors. Delfos, tev ir tas raidījums. Bija jau pirms tam, pirms vēlēšanām. Tas ir tā pirmsvēlēšana, pašlaikas vēlēšanām. Tas tā kā turpinājums vai tas ir jauns? Tas ir mans jautājums. Viegli noformulēts, it kā elementāri saprotams. Kā vispār dzīvē? Tas pats, bet citādāks. Kā lūdzu? Jebkurš raidījums. Ah, tu tagad ar sirdi? Nē. Ar ausīm? Es, jā. Tas pats, bet citādāks. Visi raidījumi, arī tavējie šovi, pirms vēlēšanām ir drusku citādāki. To arī... jūt? Ah, bet jā, mēs... Daļa, pirms, mēs viņi pirms, vairāk... Mēs pirms vēlēšanām mūs aizliedza visā valstī. Jo kaut kāds ļemba... Visā šitajā, te? Ah, šitajā? Jā, Rīgā. Rīgas... Rīgas lielvalstī. Labi, viss labi. Kas tas tāds? Kas notika? Es pirmo reizi, es ieraudzīju. Pavilkies, ja? Nu, es neko ko pavilkos. Tu atbildies. Ko es pavilkos? Vai, nu, labi, ka tur ir Tetrauskis vēl klāt. Tev tas neglābs? Nē? Nē. Nu, labi, nu, tad tā arī nav vismaz. Nu, tā ir... Nē, nu, ja viņi tev glābs. Dimanta Oliņa, sirds kā Dimanta Oliņa, neviena melnumiņa. A pārējā, kad man tur ielika tajā kompānijā? Nepatīk kas? Kompānija? Ne, nu, tā arī nav tev patīk, tad tev patīk. Nu jā, nu. Nē, nu tā, tie, tā pirmā trijotne tur tāda. Tā nepatika, bet tev nu, tur pavidiņi, ir citi Nepat... cilvēki. Nē, nu nav tā, ka nepatīk. Nu ko, pavasarī pats atnāca, pats vainīgs, lūdzu atbildēji, tad tagad atbildies mūžam. Ar prāts, kāds gods! Un es iedomājos, kāds viņiem pazeminājums statusā tas ir. Man ta forši, zini kā. Tev ir tā nu, sajūta ar tiem cilvēkiem. Vai tu tiec pie viņiem klāt, vai viņi ir satrenējušies tā, ka tu nedabū nevienu sakarīgu atbildārā. Es te paskatījos Trumpam, kā gāja uz vēlēšanām, ja, ar to konvoju, kas bija viņa tā pārstāve. Tur neskrien, es priekšu, tu uzdod man jautājumu, ļauj man atbildēt. Cieti man pajautā, kā man iet, un pēc tam stāsti, ka ko tu skatījies ar Trumpu. Es aiziešu tad ārā, ja? Nemāc raidījumu vadīt, klausies ar... es... viņa... Nē, nu labi pieredze, tev ir lielāka, tādās ir. Bet, jebko... Nē, interesanti, bļāns. Kā tu viņus dabū, ka viņi nāk pie tevis vispār tie cilvēki? Nē, nu pa īstam, kas ir tas, kas viņus tā kā... O, super! Aiziešu pie Dombora. Mains. Un tā tik... Tieši tāda jauka diena. Aiziešu parunāties ar Janku. Un es atījos arī ar bankas mūsu prezidentu, mm-hmm. vai ne? Jūsu? Jūsu. Mans ne. Man Šveicē stāv. Kas tev Šveicē stāv? Man Šveicē labāk stāv. Es pamanīs. Izbeidz. Tur ir retināts gaiss, tas kalnu gaiss. Nē, tur bija interesanti arī, nu tā sajūta, ka... Šveicē bija sajūta? Nē, jūsu kopējā tajā komunikācijā, tajā sinerģijā. Tad puķi, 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 tieši taki... Es paskaties, kā man jau pilnīgi cita pasaule. Es visiem stāstu kaut kādā intervijā, ka es varētu būt labāks prezidents par vēju, un domā, kāda tam beigi interesējas. Netak! Es varētu, tas ir rēcīgi. Došiem, 100 punktus. Pāris gadus pātri, tu sāc runāt. Tu pagaidi, ka termiņš pienāks tad. Tu jau mani atkodi? Vispār jā. Vispār, jā. Jūs esat, tu teikt, kungs, par tautas vēlētu prezidentu, ja? Jā, un vēlēšanām vajadzētu būt maksimāli ņirdzīgām. Kaut gan tādas viņas bieži vien mums jau arī ir. Tā ir. Vispār, ja tu gribi kaut kādu nopietnu daļu arī, nu, lai nebūtu... Jā, es gribētu. Vienu, vairākas? Uh-huh. Vienu nopietnu daļu. Atšķirības starp vēl iepriekšējiem raidījumiem uh-huh. ir tā, ka, un tas uz tevi var attiecās, ka svarīgi ir apjiekt, ka nevajag piesārņot ēteru. Mm.
Jā, kā es tevi te saprotu. Es arī kaut kad ieslēdu tos citus kanālus un es domāju, nu lūdzu, nu. Ēteris ir tik, cik ir. Nu redz, tu skaties uz citiem kanāliem. Nē, nē, nu, protams. Es arī pa sevi domāju šajā jomā. Es šitā nē. Pareizi. Ar to mēs arī atšķiramies. Nē, es ļaušu citiem analizēt.